Re, viss ēters ir te! Kārtējais asiņainais satiksmes negadījums, no kura būtu bijis iespējams izvairīties, ja autovadītājs pie stūras nebūtu sēdies reibumā. Šoreiz negadījums noticis Rīgā Pļauniekos. Policistu un ārstu novērojumu liecina stresa pilnajos pandēmijas apstākļos cilvēki ar vien biežāku risinājumu cenšas meklēt glāzītē. Un plašāk Ģirta Zvirbuļa reportāžā. Četras neatliekamās palīdzības brigādes vairāk policijas auto ar bākugunīm uz asfalta, asinis un atlūzes. Tādu skati vakar īs pēc trījiem pēcpusdienā pavērās Pļauniekos pie vienas no Andreja Saharova ielas gājēju pārējām. Tur stāvēja ātrā palīdzība, nu pat bija piebraukusi otra, bet pirmais, ko ieraudzīja, bija meitenīte, kas gulēja uz vēdera uz ceļa. Viņas seja bija pagriezta uz mūsu pusi, visa zilumos apkārt asins pēļķi, acis aizvērtas. Tas bija šausmīgs skats, man sākās histērija, jo pašai ir meitiņa līdzīgā vecumā. Cilvēks šķērsoja gājēju pārēju pie zaļā atļaujošo signāla. Tanī laikā Mercedes, kurš vadīja pa Saharovu ielu, virzienā no Daglavielas neapstājās uzbraucis virsū gājējiem pēc negadījuma, neapstājās, nepalika notikuma vietā un aizbraucis no notikuma vietas projām. Pēc neoficiālas informācijas visi trīs cietušie ir vienas ģimenes locekļi. 2013. Gadā dzimusi meitenīte ar savu māti un vecmāmiņu. Vissmagāk cietusi tieši meitene, kura pašlaik atrodas kritiskā stāvoklī. Abu pieaugušo sieviešu stāvokli ārsti raksturo kā smagu, bet stabilu. Kaut gan pārkāpējs notikuma vietu bija pametis, policijai ar aculiecinieku palīdzību izdevās noskaidrot viņa atrašanās vietu. Drīz pēc avārijas 1987. Gadā dzimušais vīrietis tika aizturēts turpat netālu Dzeņu ielā Pļauniekos. Viņš savu vainu atzīs. Tika konstatēts, ka viņam ir 2,8 promils, kā arī viņš vadīja automašīnu bez vadītāja tiesībām. Šoferi policija aizturējis, bet viņa vadītājs Mercedes joprojām atrodams vienā no Pļaunieku pagalmiem, kā redzams, tas avārijā pamatīgi apskādēts. Pret šoferi uzsākts krimināla process par reibumā izraisītu satiksmes negadījumu, kurā cietušajam nodarīti smagi miesas bojājumi, draud cietumsots līdz 10 gadiem. Valsts policijas statistika liecina, pandēmijas laikā būtiski pieaudzis zērāju šoferu skaits. Ja pirms pandēmijas 2019. Gada laikā tika pieķerti aptuveni 3500 dzērāju šoferi, tad 2020. Gadā to jau ir ap 4000. Dati par pagājušo gadu vēl tiek apkopoti. Arī narkologi novērojuši. Pacientu skaits, kuriem nepieciešama ārstēšana no alkohola izraisītām problēmām, krietni pieaudzis. Dotā mirklī atkal ir tas, kad pacienti ir pilns un īsti vietas pat nav. Un tad mēs arī cenšamies observācijas gultās un varbūt psihiatrijas gultās šos pacientus pārvirzīt, lai smagos mēs nekādā gadījumā neatsakam. Ārsti novērojuši, ka alkoholi kļūst nevien vairāk, bet viņi arī uzvedas arvien agresīvāk. Tādēļ mediķiem biežāk jāsauc talkā gan apsardzes darbinieki, gan policija. Ģirts Zvirbulis, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.